Hmm. Hmm. I'm gonna go live. Why not? Hmm. I'm just getting Facebook Live going as well, simultaneously. Labrīt Latvijā, Guten Morgen in Österreich, and hi in the United States. Hello. There I have to click a few buttons. Man daži pociņš jānospiež. So now I'm gonna go ahead and mute Facebook. I'm just putting it out there on Facebook. So basically, I've got a candle. I want to talk about the election. Es tagad parunāšos pišķiņ par vēlēšanām Amerikā. Oh, no, actually, I'm gonna... es uztaisīšu tā, lai I get some coffee going. Es runāšu 3 valodās. You know, jā, kāpēc ne? 6:00. Es tagad nezinu arī, cik te ir 3x3 logo. Es tagad runāšu par politiskām lietām. Varbūt es pārģērbšos, lai 3x3, nu, lai tā nebūtu daļa. Tad skuršu viņu apkārt.
Nu tā, tad kas notiksies šajā raidījumā? What am I going to be doing in this broadcast? Was werde ich halt in dieser Sendung mitteilen? I'm going to talk about what I guess I'm going to call the Michel voting system. Fair elections are extremely important for democracy and for humanity. I'm going to be, I may as well just speak in multiple languages. Just for practice. Tad demokrātijām ir ārkārtīgi svarīgi, ka balsis skaita präzise und pareizi. Also es ist sehr wichtig für Demokratien, dass man richtig jede Stimme zählt. Let's see, I don't know if I have to check my mic level on Facebook. I should probably be going live on X simultaneously. I'm watching the results come in, and I think that I'll sort of front load this broadcast, then I can kind of talk about some of the things. 6:09 in the morning on Wednesday, November 6th, 2024. Ir 9 minūtes pār pa 6, 2024. gada 6. Novembrī. Es ist 9 Minuten nach 6 Uhr 2024 am 6. November. Ich werde eine Wahlmethode beschreiben. I'm going to be describing a way to cast and count ballots. Es tagad aprakstīšu vienu metodi, kā var nodrošināt demokrātiju. Man tagad tūliņ ūdens vārīsies. Es nezinu, vai es tagad simultāni runāju 3 valodās. Извините, пожалуйста, я очень плохо говорю по-русски. Bet мне nравится, patīk, хочет, gribēt, nравится, patīk говорить по-русски. Man tiešām, man krievu valoda vispār patīk. Man ir bijis ļoti grūti Latvijā ar visu tagad krievu antipātiju, jo man tā valoda patīk. Ko lai es daru? Labi. Bet es varu pateikt, ka no tām 3 valodām, kuras es tekoši runāju, latviešu valoda ir tā kā Ferrari, braukt tik feini, tik precīzi. Tā sistemātiskā valoda ir brīnišķīga, var īsāk un kodolīgāk izteikties. Tātad es esmu liels latviešu valodas fans, kur daudz skatās, šis kaut kas neticams. Bet labi. Tu rāda tikai 2, bet te visi vum, tā kā skatās laikam. Okay, so I'm going to do that first in English. Let's say you've got never expandable, but you've got 52 cards in a deck, right? I'm probably going to do this in multiple languages. Tad iedomājamies spēlējamās kārtas, also ein Kartenspiel. You've got 52 voters. You shuffle the deck and you give each voter a card. The dealer, that would be the government, does not know which card you got. You can write A or B, so it's a binary vote. I'm going to go make some coffee.
Okay, so let's say you've got 52 voters, right? Um, at, uh, at, at any given time in an election, the number of people who voted will be certain. So it's going to stop, right? 520, 52 million, 520 million doesn't really matter, right? Um, but you've got a fixed number of potential voters, and that number is known, let's say, at least a month before the election, right? So you got 72 million voters. So I think you have 72 million cards, unique cards. Going back to the deck of cards analogy, you have 52 voters, okay? So now, those cards are shuffled. And anyway, it's okay. Those cards are shuffled, and everybody writes A or B, right? Because there's a binary election on their card. They've seen their card. The way that I would expand this out to something like a presidential election, we have now Trump and Harris. You write Trump or Harris. And I would even expand it out that you can individualize your own ballot. So there's like a little box in the ballot, right? So you make your binary choice. So here you've got A, and you've got B, and you select A. And then here, there's a little box. And you could put a smiley face in there, and you could say, you know, oh, wow, I have an incense stick thing. Oh, jeez. I might burn a little incense, actually. It's a Bolivian, I think, it's like a Bolivian smoke stick. I have a nice smell. That's going to be nice. I'm fasting, so I came up with this idea not while fasting, but I'm fasting, so I'm a little bit lightheaded. And I'm gonna have coffee. I've allowed myself to have coffee during fasting, which is probably not the best idea. Like talk about, staying awake. Can't sleep. Why? Well, because you're fasting and drinking coffee, goofball. That smells wonderful. Okay. And I'm so pale on TikTok. Look at that. What to do? What should I do about that? Oh wait, how can I do that? Can I reduce the brightness of this? Oh, then I disappear on Facebook. Oh my gosh. Let me put this on. Nepotique.
Bolivian nepatik, but whatever. I'm totally pale on TikTok. What's that? It's a shadow. It looks like... Anyway. On Facebook, I look like, I don't know, like a very tan. And on TikTok, I look pale. It's just strange. In general, as much natural light as possible. I should probably get more candles. Because, of course, it's a visual world, right? It's not really... not just me. It's about impact. I reduce this maybe a tiny bit. Okay. So the way the Michel voting system works is at some point you have a fixed number of potential voters. So you've got, and let's say it's 52. And it's like a deck of cards. And you hand out the deck of cards, but the dealer has shuffled them. And then everybody gets their own card, and they say, oh look, King of Hearts or whatever, Two of Diamonds. And clearly, it's not just 52, right? So if it's 12.5 million or 700,000, that's how many individual cards you print. Now, you can go to your voting thing, and then you get a card. The dealer does not know what card you got. Boom. Then you see your card, you put in A or B, and you have an individualization space. You draw a little sunshine, you say whatever you want. I did not feel confident about this vote. And you sign, maybe, if you want. You don't have to sign. But you've seen your ballot. You take a picture of it. It can have a QR code. It can have a number, right? And then those ballots are scanned and counted. They're hand counted and scan counted. So they're hand counted. There's the hand count result. And whoop, I mean, you just make a big PDF file, or the equivalent of the PDF file 300 years from now. Now, check this out. You know your ballot number. The government does not know that that was your ballot, right? But the whole thing is scanned. If you want to find your vote and tell all your friends you voted for A, do so. Share your ballot. Yeah? Late term abortions all the way. It's not infanticide. Okay, write it in there. Not funny. Not something I believe. And that's it. That's the Michel voting system. A fixed number of ballots are prepared. And the thing is that you can get your ballot sent to you by mail, and you can mail it in. Now, your ballot can only appear once, because there cannot be, whatever, two King of Hearts in a deck, right? So if somebody tries to vote twice, it's invalid. And that's it. Maybe I should do this in Latvian. Labi, es esmu izgudrojis vienu balsošanas sistēmu, kas man liekas varētu būt ļoti interesanta un varētu būt ļoti derīga pasaulē. Iedomājamies, ka ir 52 vēlētāji un izslēgtās vēlēšanas, un mēs negribam, ka citi cilvēki zina, kurš par ko ir balsojis. Atvērtas vēlēšanas, tā kā Latvijas saimā, zinat ko, baigi savādi. Slēgtās vēlēšanas 52 vēlētāji. Samaisa kārtas izdala
Un tas ir bināri, tas ir AB. Jā, tad ir A vai B, un tad ir viena vietiņa uz balsošanas anketītes, uz formiņas, kur tu vari uzrakstīt, ko tu gribi. Jā? Smaidiņu vai kaut ko tādu. Un katra balss tam balsotājam. Balsotāji zina savu ballot number. Tu zini, kāda bija tava kārts, un tad iesniedz. Tad tas tiek gan manuāli no cilvēka ar rokām skaitīts, kā arī ar balss skaitīšanas aparātiem. Vienkārši tā kā naudas skaitītāji, ja? Tas iziet automātiski, varbūt tu tad, kā ar tiem automātiem, 1, 2, 3 reizes. No roku skaitīt droši vien tiek viena reize, tur visādi strīdi ir iespējami, bet katrs balsotājs var tad internetā atrast savu balsi. Redz, kā uzzīmēja to X vai iepildīja ovālīti vai iepildīja kastīti un redz savu uzrakstīto tekstu. Tādā, un redz verifikāciju, jā, tava balss bija šim kandidātam vai šai kandidātei. Tur jāpadomā bišķiņ par šito gender neutral language latviešu valodā. Bet, tā. Das ist, jetzt mache ich es auf Deutsch. Also, ich habe es jetzt auf Lettisch und auf Englisch gesagt, aber man stellt sich die Wahl vor, dass man weiß ganz genau, wie viele Wähler registriert sind. Wie viele Wähler das Wahlrecht what's the verb in German? Wahrnehmen könnten. Gut. Man teilt sich die Zettel aus, so wie Karten. Das Haus weiß nicht, wer welchen Zettel hat. Du schreibst A oder B auf deinem Zettel und hast auch dann ein Fältchen für Personalisierung, was auch, ich glaube, irre schön sein könnte. Man zeichnet ein Herzelein oder eine Unterschrift, was auch immer man dort hineinschreiben will. Und dann reicht man die Wahl ein. Das wird nicht nur manual gezählt, sondern auch maschinell. Aber dann deine Wahl, ein Image, ja, ist im Internet verfügbar. Du kannst dann deine Wahlzettelnummer oder den QR-Code, wie auch immer, in deine Zählmethode, du kannst dann das im Internet nachschauen. Du schaust es dir an, das ist ja mein Zettel. Ja, da habe ich habe ein Sternchen aufgezeichnet, ich habe Herzelein gemacht. Das ist mein Wahlzettel, elektronisch dargestellt im Internet. Und da steht, dass ich für A gewählt habe. Es kann dann jeder die Wahl wieder zählen. Ja, das ist nicht so viel. It doesn't really matter. 10 million records, 2 million records, 100 million voters, who cares? Right? Download the PDF file if you want. Warte. So, das bedeutet, dass die Individualisierung öffentlich sein muss. Right? So the individualization is private. Is public. So whatever you write on your individual thing, it's public. Public knowledge. So the entire voting card gets scanned. That's it. Everything's counted. Done. Safe, secure, recountable elections. That's it, really.
I'm going to go ahead and read something I wrote to a friend of mine just now. Oh, thanks for the hearts on TikTok. Thank you. There. And I'm going to move this way. Oh no. I hope I didn't. I sure hope I didn't have my passwords flash in Facebook. I have to hit untitled. Okay, hide. Anyway, if some kind of account password's flashed on Facebook, it's a criminal to steal, so don't do that. This is gonna be in English for a bit. Written to a dear friend. Dear friend, I was a registered Democrat. Oh, let's see what is and wait, what's going on with how this is being shown? Okay, I'm live. Remind me later. Okay. I was a registered Democrat for a good while. This time, voting blue is literally a vote to cut up children's private parts without parental consent. It's also a vote for incompetent military leadership that endangers global stability. What else off the top of my head? Less respect for individual medical human rights, not only in the USA, but globally. Increased restrictions on free speech. Sharp decreases in legitimate democratic proceedings globally due to Harris simply being selected instead of having gone through a primary. So I wrote that the ripple effect on that one is quite a big deal. Late-term abortions, which are clearly infanticide. Radical climate policies that make no scientific sense whatsoever. Price control methods and policies that literally destroy countries. The guy that had posted, he's a very good dear friend of mine, and he's going to a blue event where they're counting votes, and he talked about joy, relief, and optimism. And I asked, what about policy over emotion? And I'm not a Trumpist. I'm much more, I like to call myself a FMAG, which is finally make America great, but I thought that might be misinterpreted. So I'm a FMALG, which is finally make America legitimately great. Now I have multiple citizenships, and I truly think that it's a part of my calling to assist systematically, I would say. Assist in the system's trajectory. I assist in the trajectory of political systems, potentially of all the countries that I'm a part of, somehow. I mean, I'm Latvian through and through. My soul is Latvian. There's really nothing I can do about that. It's not really even a matter of question, not even a matter of discovery. My soul is Latvian. Okay, so I'm not a Trumpist. I'm much more FMALG, finally make America legitimately great, than any kind of MAGA. But MAHA, Make America Healthy Again, run by Robert F. Kennedy Jr., who might be the not so obvious establishment. Super sorry, Dr. Shiva. Yeah, RFK Jr. might be the not so obvious establishment. Then what are we going to do? My concept is to turn the not so obvious establishment against the establishment instead of them being turned against humanity. It's not just for. I wrote a song called Nur für, but sometimes we do need to choose to be against as well. So
Make America Healthy Again. I'm going to switch to Latvian in a bit. I'm going to just read, I guess I'll go ahead and do the whole thing in English. So, Make America Healthy Again, run by JFK Jr., certainly does appeal to me. Now, listen to these stats 70+% of U.S. kids are so unhealthy they're deemed unfit for military service. And in Latvia, it's 50%. 50% no mūsu jauniešiem ir tik slimi, ka viņus nevar pieņemt militāru dienestā. Nu, tur ļoti daudz cilvēki TikTokā vienkārši nāk un skatās. Okay, I live at least part-time, a 3.5 to 4 hour drive from the Russian border of Latvia. I've considered buying land less than an hour from the Russian border. That's not true, actually. Es biju domājis pat nopirkt zemīti tieši uz Krievijas robežas. Tur bija viens zemes gabaliņš. Un es tieši meklēju tā kā robežu zemi, jo man tas likās simpātiski. Un mans vectētiņš daudz laika pavadīja tieši Latgales, Vidzemes un Zemgales robežā, tur Aiviekstes pagastā. Un tā kā vai viņš tagad ir, kas viņš tāds ir, jā? Tātad tā kā pameklēja robežu zemi. But the reports you may have heard about experts supporting Harris are pretty much doctored up statements made by people who feed off of war. Did you see Zelensky and Harris versus Zelensky and Trump? In the Baltics, you literally have a populace trembling at the possibility of a Harris presidency. Okay. We're talking property values plummeting even further due to the immediate threat of war. Can you even imagine Harris trying to negotiate with Putin? Interrupting him and saying, excuse me, I'm speaking. Imagine Harris saying that to Putin. And again, these may all be sort of doll figurehead marionettes, right? Harris might be a marionette. This might be the fourth Putin, but just, with the theater that we're watching, imagine Harris interrupting Vladimir Putin. Excuse me, I'm speaking. What? Doesn't that make you afraid that nuclear missile is going to be launched at New York? Excuse me, I'm speaking. Mm-hmm. And not just Putin. Kim Jong-un. Excuse me, I'm speaking. The foreign leader's like, if she says, excuse me, I'm speaking during our, meeting, I'm going to blow something up. Anyway, in the Baltics, you literally have a populace trembling at the possibility of a Harris presidency. We're talking about property values plummeting even further due to the immediate threat of war. Can you even imagine Harris trying to negotiate with Putin, interrupting him and saying, excuse me, I'm speaking, laughing like that and checking her notes, and her earpiece glitching while she's unable to pronounce the names of the geographic regions her decisions are impacting, shared with love and respect, and I get it that it was always cooler to be liberal. Should I do it in Latvian? I mean, 6:37 a.m.? Labi, es tagad, pirms stundas aizrakstīju.
Vienam vecam profesoram, ļoti labam draugam, tas ir, kad es taisīju maģistra grādu mūzikas kompozīcijā. Un es aizrakstīju, ka es pat biju reģistrēts demokrāts Amerikā diezgan, kādu laiciņu, tieši, kad es sāku vēlēt. Ja. Un es rakstīju, ka šoreiz vēlēt par to demokrātisko kandidātu. Tur tā patiešām tur tu tad saki pilnīgi ok, ka nepilngadīgiem bērniem sagriež viņu, meitenei krūtis, sagriež, orgānus bez vecāku piekrišanas. Vēlēt par demokrātisko kandidātu ir arī vēlēt par pilnīgi nekompetentu militāru vadību, kas apdraud pasaules drošību. Tad es rakstīju tālāk, jā. Vēl tā kā tikai spontāni domājot, demokrātiskā kandidāte mazāk ciena indivīda medicīniskās cilvēktiesības, un ka tas tad, iet tālāk pasaulē, ka tad arī globāli būtu, ka mazāk cienītu medicīniskās cilvēktiesības. Un es tagad esmu ievērojis, ja es vispirms runāju latviski, un tad vāciski, un tad angliski, viss iznāk diezgan precīzi, bet tas arī ir tā, ka latviešu valoda ir tā kā tā viskodolīgākā, un tad vācu ir nākošā, un latviešu valoda ir visstrukturētākā, un viņa ir viseficientākā. Un ja es vispirms runāju latviešu valodā, kas arī mātes valoda, jā, un dzimtā valoda, tad nākošā valoda ir vācu valoda, kurai vēl viena ir kaut kāda struktūra, bet tur viņa šausmīgi jācās, kļūst juceklīga. Un tad, ja nākošā valoda ir angļu valoda, tad tas ir daudz labāk, ja es mēģinu runāt 3 valodās. Tā kā ir tāda man kaut kāda tāda secība tām valodām. Un tad no angļu pāriet uz latviešu, tur ir ļoti daudz jāreducē un ir jāmaina teikumu uzbūve un tā. Jālieto pareizā gramatika tur, kur angļu valodā lieto prepozīcijas. Un tur tad ir bišķiņ tā kā bišķiņ juceklīgāk. Bet labi, kā vārdu brīvība ierobežos vēl vairāk ar demokrātisko kandidātu. Ar demokrātisko kandidātu kritīs demokrātisko procesu leģitimitāte, teiksim tā, jo šoreiz demokrātisko kandidātu vienkārši paņēma un ielika. Tas kaut kas neticams, parasti ir tāds primary process, un katrai partijai ir jāievēl savus kandidātus. Viņi vienkārši paņēma tur to Harisu. Kaut kas neticams. Pēkšņi viņi vienkārši ieliek. Pilnīgi antidemokrātisks process. And if you're watching, because I see you, 4 people watching, if you're watching, comment. I'd really appreciate that. Like, just send, I don't know, either press the little hearts or send me a little wave to let me know I'm not all alone in this virtual world. Oh, goodness. I just woke up and I felt the fear of the potential of Kamala Harris meeting with Putin and being like, I'm speaking. I was like, good God, please no. You know, I want to live in Latvia.
pretty solid. Labi, es pamodos un man tā kā uzdevums tāds kā bailes. Šo Hāris ievēlēs, un viņi tam prezidentam Trumpam teiks, es runāju, piedodiet, es runāju. Kaut kas neticams, ja? Just a minute. I don't know how to pause the live. Kamala is a joke, though. Hi, TikToker. 165 vs. 211. Daugavpils. Nu, ja, protams, Daugavpils gribēs Trumpu. Jā, tik tuvu Krievijas robežai. Kā vispār tas var notikt? Jā, kā paņem to kandidātu vispār viņa Afganistānā. Viņi atstāja visus tāds ieročus un militāru ekipējumu. Un vēl kaut kādi 13 soldāti nomira, jo tik nekompetenti atsauca tur to karaspēku. Un diemžēl man tagad būtu labi, ja es īsti varētu iepauzēt šito. I don't know how to pause. There's supposed to be a pause. More. How do you pause the live screen? Pause live. And hello again. Tā. Es nezinu, kas šis tāds ir. Is this working at all? No. Okay. Un šo man arī nevajag.
Yeah, so I handed the letter, spēju to vēstulīti. In the Baltics, you literally have a populace trembling at the possibility of a Harris presidency. We're talking property values plummeting even further due to the immediate threat of war. Can you even imagine Harris trying to negotiate with Putin, interrupting him and saying, "Excuse me, I'm speaking," laughing like that and checking her notes and her earpiece glitching, while she's unable to pronounce the names of the geographic regions her decisions are impacting? Shared with love and respect, and I get it, that it was always cooler to be liberal. Es teiktu, ka var, teiksim, politiķi kaut kādīgi spēlē kaut kādu spēli, un viņi varbūt kaut kādīgi atbalsta kaut kādu partijas kandidātu. Jā, man nav ļoti saprotami, jo ir domāt, teikt, darīt, un pirms domām, man liekas, nāk garīgā pasaule. Un tas nozīmē, ka mūsu uzdevums šai saulē ir, es to daru caur etisko dzīvesveidu, kristīgo dzīvesveidu, savienojam ar garīgo spēku, ar Dievu, ar Jēzus Kristus esamību pasaulē un mūsos. Un tad nāk domas, un tad nāk runa, un tad nāk darbība šai saulē. Un, labi. Šie politiķi varbūt kaut ko saka, bet tur būs kaut kādas saistības ar naudām un ar līgumiem pelnīt ne tikai ar karu, bet tad ar to atkal valsts uzbūvēšanu. Teiksim, tie līgumi ir nobombardēti un tad atkal celt gaisā. Ja? Tām pašām firmām, pašiem cilvēkiem ir tie līgumi vai tām pašām būtnēm, tad viņi pelna galinot un sakraujot, un viņi pelna atkal uzbūvējot. Ja? Un tiem karš ir vienalga. Bet cilvēkiem, kas vienkārši grib normālu dzīvi, mēs taču negribam karu. Labi, tātad tur es rakstīju, ka Baltijas valstīs, un es ļoti priecātos komentāros dzirdēt, vai es to precīzi atspoguļoju, pareizi vai nepareizi, vai piekrīt vai nepiekrīt. Bet ka Baltijas valstīs patiešām es rakstu, kad ir iedzīvotāji, kas burtiski dreba dēļ tās iespējas, ka šito Harisu varētu ievēlēt. Un domājot par to iespēju, ka Harisu ievēl, kā Latvijā vienkārši nekustamo īpašumu cenas kristu, tā kā vēl zemāk nekā šobrīd ir. Kāpēc? Dēļ tā, ka katrā brīdī varētu būt karš un ar pilnīgi nekompetentu Amerikas vadību. Un kas man ļoti patīk, ir, ka mums Latvijā jau bija sieviete, prezidente, un vispār var arī pateikt, tu var domāt, ko tu gribi, jā, klausītāji, bet mums ir an openly gay president. Un uz pasaules skatuves tas ir tik labi. Tas ir tik labi. Mums jau bija sieviete. Mums jau ir gejs.
tad viss. Neko vairs nevar pārmest, tā kad es drīkstu Harisu kritizēt, jo man nevar pārmest, tu taču esi baltais vīrietis, tu esi pret visām sievietēm, tu esi seksists, tas ir, kāpēc tu Harisu negribi. Nē, viņi ir nekompetenti. Jā. Es tur rakstu, ka vai vispār tu vari iedomāties Harisu, ka viņi mēģina kaut kādīgi sarunāt kaut kādu līgumus, kaut ko sarunāt ar Putinu. Un atkal, varbūt tas ir 4. Putins. Varbūt un vispār šī Harisa nākot no vienas ģimenes, kur viņiem tur ir ļoti savādi, kas viņa ir un kas ir viņas uzvārds un kas ir viņas vecāki un kas ir viņas vecvecāki. Tātad, tā gandrīz tāpat tā kā Mao Cetonga, viņam laikam tas nebija viņa īstais vārds un kur tur visur maina visādus vārdus, Staļins ir mainījis savu vārdu un tā. Jā. Ka tur ir kaut kādas līdzības ar tām vārdu maiņām. Bet vienalga, vai tās ir marionetes vai nē. Cilvēki arī man pārmet, ka ja tu ej tur balsot, tad tu pakļaujies tai sistēmai. Tā nav taisnība. Es cenšos virzīt pasauli, cik labākā virzienā ar manu mazo balsi, kā nu es vien varu. Ja tas ir teātris, ko kaut kādi reptiloidi mums spēlē priekšā, tad tas ir tas, kas mums ir dots. Un viņiem ir ieroči, un viņiem ir nauda, un viņi citplanētieši, viņi ir pazemes, zem zemes kaut kādas būtnes. Tas ir viss vienalga. Jā. Nē, es nedodu viņiem teikšanu pār mani, jo demokrātiskais process ir pārstāvniecisks. Tas nozīmē, ka viņi it kā kalpo, bet viņi izpilda mūsu kolektīvās vēlmes. Labi, bet tad tu nevar iedomāties, ka šitā Harisa mēģina parunāties ar Putinu, un tad smējās tā kā, es runāju, tas kaut kas neticams. Un visa Amerikā, pašties, kā viņi pārtrauc tur savus pārļos, viņi tik baigā sieviete ar sieviešu muskuļiem, kā pārtrauc tur tos pārējos. Ja viņi to dara uz pasaules skatuves, nerunājot par Putinu, bet par kaut kādiem autoritāriem diktatoriem, baigi labi. Izspiedīšu podziņu. Tas nav smieklīgi. We've detected inactivity. Es taču neesmu inactivity. Es tepat esmu. Es biju aizgājis prom, un tagad viņi invite clockwork. Labi, čatā gan rakstiet un spiediet sirsniņas ļoti daudz, te TikTokā spiediet sirsniņas tā, lai tas algoritms šo raidījumu rāda tālāk. Labi, tad un iedomājieties, ka Haris tur smējās tā kā kaut kāds, es nezinu, ragana vai dzīvnieks vai kaut kas tāds. Viņai ausīs šitas mikrofons, kas viņai tur ir ausīs, iedomājies, ka tas nedarbojas. Viņai nav ne jausmas, kā vispār izrunāt cilvēku vārdus, ar kuriem viņi runā. Viņi nezina, kur viņi ir, viņi nemāk izrunāt vietu vārdus. Jā? Un viņi tur vienkārši smējās. Tātad es šorīt pamodos, es drīz arī šo raidījumu beigšu, 4 minūtes pirms 7 Rīgā. Bet, un TikTokā, mīļie skatītāji, te ir diezgan daudz kas. Vietējais ražotājs, Kaspars, just slide, Daugavpils pret Trump, Kamala is a joke. Kas te vēl? Invite. Tur ir
Diezgan daudz. Joined. Labi. Invite. Tā. So that's really basically it. I presented my Michel voting system. And just to sort of conclude, man dažreiz cilvēki ir pateikuši, ka es tur internetā vaimanājot. Un es gribu pateikt, ka ir tagad vairākas, mani centieni ir iesākt krimināllietas. Un šobrīd Latvijas policija neuzņēma tur to krimināllietu, bet tā vaimanāšana, tā emocionālā, tur ir bijuši ļoti nopietni notikumi, kas ieskaita varmācību, kas ieskaita bērnu laupīšanu. Paldies Dievam, ka tas ir nokārtots, jo Latvijas policija nepalīdzēja, bet Austrijas policija. Viņi mani atcerējās un tas ļoti labi nokārtojās. Par mani ir intensīvi melots. Tātad, ja kāds šitik tālu manā raidījumā skatās, es pieņemu, ka varētu būt draudzīga auditorija. Ja jūs redzat, ka es tur kaut kādīgi vaimanāju internetā, es lūkšu jums iejūtību, sapratni, bet arī informatīvu palīdzību. Jā. Ja jūs zinat detaļas par tām lietām, par kurām es runāju, es šobrīd vēl neesmu dalījies ar vārdiem, bet visticamāk es sākšu pilnīgi publiski dalīties ar to, kam es ar manu mīļo mazo ģimenīti, kas ir Emīte, Omīte, Papiņš, jā. Tur ir maza mīļa ģimenīte. Bez stabilas mātes figūras manai meitiņai, diemžēl. Kam mēs esam izgājuši cauri, tur var attaisnot 10 gadus vaimanāšanu internetā. Man līdz šim ir tikai bijuši kaut kā 2. Es cenšos nokārtot nopietnus pārkāpumus pret mani, pret manu meitu un pret manu mammu. Tātad es vienkārši lūkšu sapratni un arī, ja tu sastopi kaut ko negatīvu par mani, jā, es tagad mēģināšu runāt abās 2 kamerās, pagaid, kā šito var izdarīt. Šādi. Ja tu dzirdi kaut ko negatīvu par mani, it kā es esot manai meitai darījis pāri, vai manai eksievai darījis pāri. Bez jokiem lūdzu, sazinies ar mani, pavaicā, vai tā ir taisnība vai nē. Jā, es esmu mieru dalīties arī ar iesniegtiem dokumentiem, dokumenti iesniegti policijai. Ir cilvēki, kas saka, ka vajadzētu vienkārši visu palaist, aizmirst. Bet tie pārkāpumi ir bijuši tik nopietni, ka vecāku grupas ir distancējušās no manīm. Man ļoti patīk strādāt ar bērniem, muzicēt ar bērniem, pasniegt gan muziku, sistēmu zinātni, angļu valodu, sadziedāt. Un arī, ja ir kādas problēmas matemātikā vai tā. Man vienkārši ļoti, ļoti patīk pasniegt un strādāt ar bērniem un jauniešiem.
un distancējās no maniem dēļ meliem, un tie meli ir un turpina būt, tik šokējoši ļauni, ka man ir bijis ļoti, ļoti grūti apstrādāt to, ka cilvēks, ar kuru es biju attiecībās, varētu, un kur, protams, es sniedzu uzticību, varētu tik melni par mani melot. Labi, un arī par to vainošanu. Es sociālos tīklos lieku gan pozitīvas lietas, gan negatīvas lietas un negatīvas ziņas. Un arī bišķiņ tev pašam vai pašai jāskatās uz to, ko tas algoritms tev sūta. Viens ir, ka tas algoritms pats grib, lai tu būtu negatīvās domās par mani. Otrs ir, ka tava interese ir tur, kur ir sāpes. Un es to esmu ļoti izteikti manījis. Es tad, piemēram, ar meitiņu, ar Emīti paņem ģitaru, mēs dziedam un mums ir jauki, un 4 skatītāji. Mēs stāstam visādas anekdotas un tā, 4-6 skatītāji. Un es iegriežu internetu un runāju par dvēseliskām sāpēm sakarā ar latviskumu un ar savstarpējo ļaunumu latviešu sabiedrībā. Es runāju par postpadomju, Latvijas latviešu naidīgumu, ļaunumu, un man skatās tik daudzi, tas ir kaut kas nenormāls, jā. Žēlabas, arī, teiksim, par ne tad, ka, ja es tā kā pozitīvi runāju par medicīniskām cilvēktiesībām, tā ir viena lieta. Bet, tad, kad man tur tie varbūt policisti sasita, ar to dalījās tūkstošām reižu. Tātad kaut kādīgi mēs esam programmēti skatīties uz briesmām. Tā, bet tas nenāk tikai no manīm. Labi, es nezinu, ja tagad būs kaut kādi jautājumi, komentāri, varbūt es tur vēl kaut ko pateikšu. Savādīgi ir 5 minūtes pār 7, puslaiks doties dienas gaitās. Un šis raidījums bija visvairāk vienkārši pateikt manu tur to risinājumu, kā var vēlēt. Tā, es bišķiņ pagaidīšu, vai kādi sveicieni vai jautājumi vai kaut kas tāds. Un ja nebūs, tad es došos dienas gaitās. Uz co-hostus neņemšu. Sveiki, Rēni. Opā. Ne, mammiņš te grib taisīt kaut kādus co-hostus. Es tagad apskatīšos arī Facebookā, kā tur ir ar komentāriem. Armand, labrīt! Labi, un te man TikTokā ir kaut kādi co-hosting requests, un es tagad varbūt citu reizi ar visādiem co-hostiem. Labi, dodamies darba dienā, lai visiem ir veiksmīga, ražīga diena. Sagaidīsim tad drīzākā laikā Amerikas vēlēšanas rezultātus. Es vienkārši pamodos ar tādu kā sajūtu,
jo es tad laikam tā pussapnī sapņoju, šitā tā Kamala Harris un šit ir Putins, un viņi tā kā excuse me, I'm speaking, un tā kā Putins tā kā un tad Kamala Harris šeit, un Putin ieliek viņa vietā kaut kādu traku diktatoru, jā. Nu, Kim Jong-un vai vienkārši es nezinu, kaut kādu trako, jā, kas uzpeld kaut kādā, piemēram, in the Middle East, nu, un viņi tā kā, excuse me, un viņai tik svarīgi, pārtraukt un uzstāties, jā, ka viņai ir jābūt tai, kas tur runā. Es tajā debatē ar Trumpu, tas bija tik šausmīgi, jā. I've talked to all the other world leaders, triangulation, trīsstūrīts. Viņa esot runājusies ar visiem citiem pasaules līderiem, un tie līderi, they say you're pathetic. Oh my God. Nu, Kamala Harris, manuprāt, ir saucās covert malignant narcissist. Un arī manos raidījumos es droši vien stāstīšu par to personality disorder, par to rakstura kļūmi, jo ir ļoti svarīgi mums būt savstarpēji labvēlīgās attiecībās, ne tikai intīmi un romantiski, bet arī mūsu draugiem, arī kā darba devēji un darba ņēmēji, un arī ar mūsu attieksmi un ar mūsu saskarsmi ar valsti un ar valsts ierēdņiem. Jo šobrīd Latvijā ir nepareizais virziens. Tas ir kaut kādīgi ļoti grūti saprotami, jo neievēl cilvēkus, lai viņiem būtu teikšana pār tevi vai pār valsti. Demokrātijā pārstāvnieciskā ar tā kā grupas pārstāv savas intereses, jā, domāt, teikt, darīt. Tas nozīmē, ka valsts iedzīvotājiem ir teikšana, jā, ar vairākumu, kas nedrīkst pārkāpt mazākuma cilvēktiesības. Tā ir demokrātija. Jā. Kaut kādīgi liekas tā, kā Latvijā ievēl kaut kādus ķēniņus un ķēniņienes. Viņiem taču nav teikšana. Viņi ir paldies par sirsniņām, jā. Valsts iedzīvotājiem ir teikšana, un vispār demokrātiskā sistēma Latvijā to patiešām darētu apskatīties, vai nevajag kaut kādu restructuring. Ja? Lūdzu, komentāros ierakstiet, kā to sauktu. Jo reģionos ievēl pašvaldības, bet pašvaldībām būtu jābūt tām, kas ir saimā. Tad kaut kāda, un tad mums ir kaut kāda pilnīgi juceklīga it kā demokrātiskā struktūra ar šitām partijām pa vidu un ar sarakstiem. Kas tā ir par demokrātiju? Un viens, kas baigi savādi, ir, kad manā vidusskolā vēlēja par klases prezidentu. Un tas, kas dabūja visvairāk balsis, bija prezidents, un otrā vieta bija viceprezidents. Baigi interesanti. Kas notiktos, ja tagad ievēl Trumpu un Harisa būtu viceprezidenta vai otrādi. Jā. Vispār tas būtu tā kā taisnīgāk, tas būtu patiesāk, tas būtu pareizāk. Jā. Un tas būtu pārstāvnieciskāk. Tad tā ir kritika, kā tur Amerikā taisās vēlēšanas. Es teiktu, ka Latvijas valsts šobrīd ir tik
zemā, teiksim, mēs negribam, ka kļūst sliktāk, bet mēs esam tik sliktā stāvoklī, ka ir iespēja restruktūrēt. Un mēs varam vaicāt, vai bija prātīgi pakļauties globālistu injekcijām. Depopulisms, jā. Mums taču dzima 20,000 un pēc injekcijām mums dzimst 15,000. Ceturtaļu nokapāja. Nokapāja? Nezinu, vai tas ir darbības vārds. Nolobīt? Nezinu. Jā. Tātad mana patiešām izteiktā cerība ir, ka mēs būsim ražīga valsts, ka mums būs veselīgas ģimenes, daudz bērnu ģimenītes, un labas, un ka mēs ar vien vairāk uzlabotu mūsu savstarpējo attieksmi. Es zinu, kad es runāju par postpadomju Latvijas latviešiem, un mans piedzīvojums ir bijis visai negatīvs. Es teiktu, ka ar ļoti skaistiem izņēmumiem. Bet, diemžēl, tieši, ja tu esi dzīvojis tā kā Latvijas vidē, varbūt to neievēro, cik negatīva un savstarpēji nicinoša un teiksim, mugurā duršana starp draugiem, paziņām. Tas ir nenormāli augstā līmenī Latvijā. Un tā ir arī tā vide, kur sirsnīgi patiesi cilvēki, kas patiešām grib Latvijai, vienalga, viņi kaut kur grib dzīvot, kur ir labvēlīga vide. Arī komentāros ierakstīt, ko jūs domājat, ko mēs varam darīt. To vidi Latvijā pataisīt mazāk naidīgu. Tas tiešām ir savādi, jā, un ļoti, ļoti intensīvi. Un kā tad cilvēki tik ārkārtīgi labi jūtās, aizbrauc un dzīvo kaut kādus gadus kaut kādā Spānijā, Dānijā, Norvēģijā, Kiprā. Un saistās ar diasporas latviešu kopienu, kur ir draudzīgi un gaiši un laimīgi. Un tad atnāk uz Latviju, un piemēram, saka, kas notiek ar īrniekiem. Atkal, tā kā 90. gados, cik riebīgi mēs apgājām. Valsts apgājās ar pensionāriem. Kā tā var? Labi. Tātad visiem brīnišķīgu, ražīgu, spēka pilnu, veselīgu dienu.